Nu, sveiciens šahistiem! Čau! Čau. Sveiciens šahistiem. Šitā iztīsies daudz labāk. Un šodien pie mums ir viesis Fīda meistars, nopelniem bagātais treneris un visiem labi zināmais Werners Putka. Sveiks, Werner! Čau! Un mums ir sakrājušās visādas tēmas, jo pagājušajā nedēļā skolēnu brīvlaika dēļ mēs arī atpūtāmies, bet šahisti gan neatpūtās. Nu, nopietnie šahisti skolēnu brīvlaika laikā aizvadīja Rapid un Blitz čempionātu. Tā, nu, es varbūt parādīšu sākumā kaut kādas bildes. Tad, nu, jūs abi cik bijāt klāt, cik es saprotu. Jā, Nelī un Vana. Jā, vēl starp citu, pirms skolēnu, kad sākāt skolēnu brīvlaiks, bija Rīgas meistars sacīks arī. Tur mēs arī bijām treneri visi, arī Werners tur satiku. Bet Tas jau šis ir tieši no, brīvlaikā bija. jā, tieši brīvlaikā. Un šis jau ir tā kā brīvlaika sestdienā, svētdienā. Jā, tad svētdien notika Blīca čempionāts un svētdienā Rapid, vai kur Kīmovs, jā, vai kā viņam būtu sauc. Akims ir Fīmos, jeb saīsinājumā Akīvs, ir Kīmovs. Jā, var jā, mēģināt. es atvainojos, jā, bet nu tā ir. Jā, vai kur medaļu kaudzes un kausu, tā kā kāzas tur svinētu, jā. Tā kā ļoti nopietnas turnīrs. Nu, kā gāja turnīrā? Varbūt Werner var izstāstīt, kā taviem audzēkņiem gāja un kā vispār. Mhm. Cīnījās, interesanta vieta bija trešā ģimnāzija. Es tur nebiju bijis iepriekš. Um, Pateicoties brīvlaikam, tātad telpas tur bija. Laikam ģirds bija sarunājis tenis. Tās telpas, jā. Apgaismojums labs, gaisa daudz, telpas daudz. Laba vieta, jā. Pagaid, tagad tu runā par kurām sacīkstēm? Tagad es runāju par Rīgas jauniešu Jā. čempionātu, jā. Un Rapid un Blitz, tu to arī biji, ja? Rapid un Blitz, jā, tur nebija tik labs apgaismojums, ja runā par turnīra zāli. Aha. Bet telpas interesantas, jā, ķīpsalā, tradīcijām, bagātajā ķīpsalā, šaha tradīcijām. Nu, vajadzēja vienu turnīru uztaisīt šogad ķīpsalā, lai mēs neaizmirstam, ka tur šahs Jā, ir taisnība. citādi galīgi. Tad. Jā, bet tikai bija negluži ķīpseles hallē, bet kā sauc konferenču zāli, ja es nekļūdos, tur otrajā stāvā sāniņā, bet arī diezgan plašas, nu, salīdzinoši plašas, tur šahisti pietika visiem vietas. Nu, vai Jā. bija kaut kādi pārsteigumi? Nu, visus čempionus šodien nesauksim, mums varbūt tur ielikuši kaut kāds titros, bet vai bija kaut kādi pārsteigumi tieši no, nezinu, Bija sportistiem? pārsteigums, bija no organizatoriem pārsteigums, pasākumu tika atbalstīja meiteņu duets, varētu teikt, kas šovakar būs muzikls, Black White. Tas muzikls saucās, un viņas pašas bija uz apbalvošanu, un arī Latvijas jaunie šahisti gan tajā dienā filmējās spēlējot ātro šahu, nu, pēc tam, jā. Gan Jā, šodien būs pa īsto tajā Xiaomi arēnā Rīga. Mūsu daži šahisti būs tajā muziklā iekļauti un būs uz lielās skatuves. Tas bija patīkams tāds pārsteigums, līdz ar to tāda glaunāka atmosfēra. labi. Werner, bija kādi sportiskie pārsteigumi rezultāti, tavuprāt? Nu, es atceros tikai, cik labi sāka spēlēt pēc pasaules čempiona Milāna Gaļevska, Jā, kāds viņai bija varens sākums. Un pēc tam notika tas, ka viņa uzvarētā, nu, stipri labākā pozīcijā divas figūras pēc kārtas atdeva. Un, jā, un tad aizgāja viens zaudējums pēc otra. Tāds varēja būt liels pārsteigums, jā, ka viņa būtu ļoti augstā vietā. Es domāju, nu, kopā starp zēniem un starp meitenēm. jā. Bet jā, tas stipri izsita. Vinnētā pozīcijā kaut ko nolikt. Tas izsita ne tikai uz vienu partiju, diemžēl. Jā, tā ir, tā ir. Nelī, mums tad, kad ir tas pasākums, tas Black and White mūzikls? Šodien? Šovakar, jā, mums Rīgas šachs skolas visi treneri ir ielūgti. Mums visiem ir ielūgumi, mēs varam iet skatīties. Werner, vai tu iesi? Nē, man nodarbības Pareizi, jāmāc šachs. Keep going! jāmāca šachs, jā. Keep going. Bet Tad mums būs privātās gan dažas. jau, ka diez vai Nu, jā, parastās.
Jā, Jā, neparastās, jā. neparastās. Mums būs dažas galvenās tēmas, bet vēl tāda viena nelielā tēma. Paldies, Nelijai, kur atgādinājusi, gandrīz pats jau aizmirsu. Tā. Tātad 6. novembrī būs arī tāds pasākums sporta muzejā. Tie, kas netika uz grāmatas atklāšanu, var atnākt uz sporta muzeju. Nu, tad darbdienā pa dienu, kas, lai nav jāstrādā nevienam, tad es pastāstīšu nedaudz par tālu, jau varbūt ne tik daudz par grāmatu, bet nu, arī par grāmatu, bet arī par tālu kā sportistu ievērojumu. Ja, tā kā tas tāds laipni aicināti tie, kas vēlās. Nu, ko, bet mums ir divi ļoti lieli notikumi priekšā, bet pirms tam varbūt pieskarsimies vēl vienam arī traģiskam notikumam. Tādam traģiskam notikumam, ka nu, visa pasaule šaha runā. Un īstenībā runā arī ne tikai šaha pasaule. Un, manuprāt, tāpēc tas ir arī varbūt nozīmīgs notikums. Es tev parādīšu, ka pat plašsaziņas līdzekļi, kas ne tuvu nav ar šahu saistīti, nu, nekur piemēram, ja, arī pat New York Times, bet virkne citi raksta par Daniela Narodicka pāragro nāvi. Tātad šeit. Un, jā, nāves iemesls, protams, netiek atklāts, bet, nu, cik es saprotu, visi saprot, par ko iet runa. Tad, tad nomira viņš diezgan agri, 29 gados, un uh, visi tagad runā varbūt ne par nāves iemeslu tik daudz, bet par to, kā ilgstoši Kramņiks nu, apvainoja viņu. Nu, arī citus šahistus, protams, ne jau Narodicka vienīgo ilgstoši negodīgā spēlē, ka viņš krāpjas, izmantojot datoru, českom spēlējot un tā tālāk. Nu, un tas, laikam, cik es saprotu, ir bijis sistemātiski. Un, nu, neviens, kā es teicu, neraksta to, bet ir saprotams, ka tas varētu būt viens no tiem pāragras nāves iemesliem. Nu, un tagad, kad noticis traģiskais notikums, tad, protams, visi sarosās un vide domā tagad, ko darīt ar Kramņiku. Liels tāda arī pret viņu tagad ir vērsta uzmanība. Nu, un tā tālāk izstāsta. Bet interesanti, ka parasti šādi, man liekas, ka notikumi ātri norimst. Bet šis izstāsts nerimst vispār jau kuro dienu. Cilvēki nepārstāja par to runāt. Nu, kādas jums varbūt ir, nezinu, vai sajūtas vai domas par notikušo varbūt? Nē, Lī, kā tev? Nu, traki, traki, jā, reāls. Viņš ļoti jauns, 29 gadi, jā, īsti pirms savas Jā, 30. dzimšanas dienas. Un tas, jā, ja tevi, nu, kā sanāk, viņam šахs ir visa dzīve, kā jebkuram noteikti lielmeistaram, lieltrenerim, un tev mobbingo, tev apvaino, un tad sanāk, tu zaudē to fokusu, tev pazūd jēga. Nu, traki ir tas viss, ka vispār tas kaut kas tāds tiek pieļauts, ka tā notiek. Jo, man liekas, apvainot, ja nevar pierādīt, tas ir, nu, briesmīgi. Ļoti briesmīgi tā. jā. Vai Jā. kāds tev ir sajūtas par šo? Es jau nezinu, kāds viņš bija dzīvē, vai viņam bija tur psiholoģiskas problēmas pašam vai nē. Un cik es redzēju viņu kaut kādās pārraidēs spēlē, to jau tā nevar pateikt. Bet varbūt tas viņam Mm. kaut kā krājās. Un jā, tik spēcīgi tas viņu, jo es domāju, diezgan lielai daļai nebūtu varbūt ne silts, ne augsts. Apvaino, neapvaino viņu. Pierādīt, nevar pierādīt. Karlsens arī starp citu Nīmanu apvainoja. Un ar ko beidzās? Nīmanam ne silts, ne augsts nebija no tām, un Karlsens ar neko nepierādīja savus vārdus. Jā, Nīmans turpina spēlēt. Un Aradžitskim, acīm redzot, viņš bija tāds ievainojamāks. Nu, tēma smaga, bet jā, jo pirmkārt jau arī Karlsens tur vienreiz izteicās un šķiet ne tieši, vai ne? Nu tā, caur puķiem varbūt, bet nu visi saprata, jā. Bet Krāmņīgs tomēr izsakās diezgan tieši, publiski un regulāri un daudz. Un jā, jā, nu Krāmņīga tēma atkal uzpeldēja augšā. Tā kā skatīsies, ko šahisti. Tas nav mūsu līmenis, protams, par ko mēs te runājam. Tā kā lielmeistariem tur pašiem jātiek galā un fide ar šo situāciju.
Bet tas varbūt lieku reizi atgādina, jā, ka šāda tipa apgalvojumi, ka kāds negodīgi spēlē, zin kā, varbūt cilvēks labi spēlē, un visiem ir tomēr sajūta un pārliecība, ka tas ir tieši Nordickis stāsts, ka viņš bija ļoti labs šahists, un vienkārši viņu apvainoja, ka viņš pārāk labi spēlē. Nu, traģiski, un tā kā jā, pirms bārstīties tur varbūt tiešām ar kaut kādiem apgalvojumiem, tad jābūt ir uzmanīgiem, jo var visādi izvērsties, bet nu labi. Bet negodīgas spēles tēma, protams, turpināsies mūžīgi, vienalga patiesi vai nē. Viņa jau arī vienmēr ir bijusi. Tā kā ne tikai datoru laikmetā negodīga spēle ir bijusi arī ilgstoši pirms tam un ļoti rafinētos veidos. Bet, nu ko, nu paskatāmies varbūt tādu lietu parādīšu, kā FIDE pasaules kauss. Tad iespējams viens no interesantākajiem, nu nevis iespējams, bet noteikti viens no interesantākajiem klasiskā šaha turnīriem. Tātad šeit es te nošēroju, ja? Tā, es varbūt uztaisīšu labāku šēru. Tātad jūs skatāties pasaules kausu katru gadu? Jā, nu, Sekojam, jā. Nu, kurš tad neseko, vai ne? Vai ne? Tātad FIDE pasaules kausa, kur uzzīmēti lielmeistari. Un tātad šoreiz mums laikam ir visvairāk dalībnieku un spēlēs tā kā ar vienu priekškārtu, nebūs tā kā uzreiz visiem pāris. Mēs tur parādīsim arī, kā tas izskatās. Kur 80 dalībnieki un Nē, 80 valstis. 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 valsts, jā, dalībnieki tur pāri 200, laikam, ja. Tad 80 dalībnieki. Tā, kas mums te ir tāds pa kārtām salikts, ja, cik laikam 78 pirmajā, 64 un tā tālāk. Nu, un prize fund, nu, tā var nopelnīt rekurs 120 tūkstošus ar šahu, ja. Easy. Tā, un tad spēlēs viņi klasisko šahu, tātad kopā 206 spēlētāji, 8 kārtas, un izspēlē divas klasiskās šaha partijas ar šādu laika kontroli. Nu, un tad, ja nav noskaidrots uzvarētājs, tad spēlē vēl papildus partijas, un diezgan daudz papildu partijas ir. Viņas ir rapidi un blitz sanāk, ja. Tad pirmo reizi spēlē divas 15 plus 10, tad divas 10 plus 10, nu, kamēr, ja, nav kāds uzvarējis. Tad divas 5 plus 3, tad divas 3 plus 2. Nu, ļoti interesants formāts, un tad trīs labākie, acīm redzot, tā kā pagājušajā gadā finālisti un bronzas medaļas ieguvējs, viņi spēlēja atsevišķu maču, viņi tad tiekas savā starpā. Izcīna un tad spēlē tālāk. Nu, mums izdevās atrast arī to braketu, tā saucamo sietku, jā, un rekur mūsu Artūrs Neikšāns. Tas ir lielākais, ko mēs varējām te parādīt. Varbūt es uztaisīšu, tagad vajadzēs skatīties, kur viņš ir. Rekur. Pret Sulejmēnovu Ališaru spēlē. Nu, Werner, tu mums vislielākais eksperts esi. Kādas tur Artūram izredzes vispār? Tagad es kā reiz skatos, viņš ir par viņu Jā. 2000. gadā dzimis. Es skatos standarta reitings 2491. Aha, Un lielmeistara titulu dabūjis 20, laikam, 3. gadā. Jā. Es domāju, ka jā, labas Artūram ir izredzes. jā. Pretinieks ir nu, man šķiet, ka vājāks. Viņš ir kaut kāds jaunais spēlētājs, jo mēs vēl nezinām tik daudz. Jā, 2000. Mm. gads nav pārāk vecs. Jā, jā. Tāds Tā, kazaks. Nu, parādīsim, kas ir. Karlsons nespēlē, ja viņam tagad nav laika, bet parādīšu, kā izstāsta stiprāko spēlētāju saraksts. Ja? Tad stiprākie spēlētāji mums ir nu, rekur, top 10. Ja? Rekur. Sākot no Nīmena, beidzot ar Gukešu. Ja, tad tie pēc reitinga ir stiprākie spēlētāji. Bet nē, te kaut kā savādāk viņi sarindoti. Uh, rekur. Nu Gukešu kā pasaules čempionu, laikam ielikuši pirmo. Un tad iet pēc reitinga. Jā, tā sanāk. Tad Gukešu ielikuši kā pasaules čempionu pirmo, jo viņš nevar kvalificēties kandidātu turnīram. Un tad sanāk, jā, ka tā kā teorētiski var arī ceturtās vietas ieguvējs kvalificēties, ja gadījumā Gukešs ir starp labāk, ja Gukešs uzvar, piemēram, jā. Tad Veslijs Sokēmers vai tādu. Tā, nu Šīrovs spēlē vai nespēlē? Tāds zina. man gribās teikt, ka jā, ka spēlē, kā tad bez viņa.
Kā bez šīro, ja? Es Bet es pastīšos. nezinu. Nu, man te Kamēr tu neatrod. skaties, es izlasīju, ka Sulēmenos 23. gadā ir esot Karlsonu vinnējis Kataras Master turnīrā. Nu, labi, nu Mm. skatīsimies. Noteikti turnīrs ir šausmīgi garš, ja, jo tas ir klasiskā šaha nokauta turnīrs. Iet līdz 27. novembrim. Iedomājieties, ir 27. novembrim mēs varēsim skatīties katru nedēļu tur tās partijas. Tātad pilnīgs ārprāts. Tā kā būs šaha tāds. Kā vecajos labajos laikos, kad turnīri gāja tur mēnesi, pusotru. Tikai Gan drīz, šeit pāris dalībniekiem būs tik garš turnīrs. Nu jā, un, bet skatītājiem būs. Skatītājiem, jā. nu jā, un tad sanāk, ka tie, kas tur būs palikuši līdz galam, varēs pie Karlsona braukt uz dzimšanas dienu 30. novembrī. Jā, viņam trīsdien. Jā, nu Mm. labi. Nu ko, nu tad mums ir vēl viens turnīrs, kur varbūt jūs varētu pastāstīt vairāk. Mums ir Eiropas jauniešu čempionāts klasiskajā šahā, un kur viņš vispār notiek, un es tikai uzlikšu jums Latvijas izlases sastāvu. Nu, varbūt jūs varētu pastāstīt par to sīkāk. Tā, es tik uzlikšu, lai varētu redzēt. Nu, rekur mums ir Latvijas izlase. Varu arī parādīt pēc tam stiprākos katrā grupā. Bet, nu, sanāk, mums ir, te var redzēt pēc seat number, acīm redzot, tad vecuma grupās Agata Ivulāne, meiteņu grupā 8 skaitās favorīte Tolmačova Vaļona, G12, un, protams, Agnese pie G18 ir 4. Bet, nu, tie ir starta numuri. Jā. Nu, varbūt jūs varat kāds pastāstīt. Ja. Nu, ko es varu pastāstīt, ka šī ir viena no, man liekas, visu laiku kuplākā delegācija. Vērtners noteikti vairāk zina, vai pirms tam ir bijis tā, ka 18 bērni brauc, piedalās tik daudz vienā. Nu, es neatceros. Nu, lūk, es arī, cik es pēdējos šķiet 8 gadus sekoju līdzi, tik kuplu neatceros. Tā kā ir forši, jā, ir daudz ekstra vietas, ir tā teikt nopirktās vietas, cilvēki brauc par savu naudu, līdz tie ir ekstra playeri. Jā, mums ir tie 3 top vietas. Nu, cerams, ka meitenēm vismaz kādai no viņām izdosies arī kaut kas tāds spīdošs. Nu, lūk, un Aļona ir labi sākusi, viņai ir 2 no 2. Un tā, vakar bija interesanta partija Melānijai Jansonai. Viņa sēdēja pie pirmā galdiņa, un viņai bija absolūti vinnēts. Absolūti Jā. uzmanēts. Jā, viņa, es pat nevarētu teikt, tas bija laika trūkums. Es nezinu, varbūt liels stress. Es nezinu. Jā, viņi pagāja no uzvarētas uz izlīdzinošu, un pēc tam zaudēja. Nu, ļoti, ļoti žēl, jo varēja būt skaista uzvara pie pirmā galdiņa ar pirmo numuru. Nu, lūk, jā, tāds tas šahs mums ir. Jā. Un tad Renāram Mūzim arī ir neslikts rezultāts. Vakar viņš ar 2,370 uztaisīja neizšķirtu. Es domāju, ka tas tāds, man liekas, iespējams panākums. Mm. Tad, man liekas, tam pašam Patrikam Ivulānam pirmajā kārtā viņš daudz spēcīgāku par sevi. Tur, man liekas, bija 2 reitings pretim, un viņš uztaisīja neizšķirtu. Nu, bērni cenšas, jā. Jā, man liekas, arī tam Ma Dābolam arī bija kaut kāds ļoti, ļoti liels reitings pretim, un viņš tā kā to mhm. neizšķirtu. Nu, rītīgi, rītīgi mazajā, forši. Jā, mazajā grupā. tas kā tanciņš iet, tas diezgan samērā ātri arī, man liekas, tur to piežmiedz to pretinieku. Vakar pat varēja online redzēt viņu partiju. Nu, vienmēr sakot, sekojam līdzi, un jo vairāk redz, tas šachs kļūst populārāks, un mums ir savstarpējā konkurence. Tie bērni jau šeit uz vietas kļūst stiprāk, vairāk ņem Jā. privātās nodarbības, individuāli strādā ar treneriem. Un vispār Werners jau varētu palielīties. Viņam šeit ir 2 bērni, kur viņš no pilnīgi sīka vecuma ar viņiem ir. Ot, es Ne tieši tikai gribēju apkārt prasīt, pasaulē braucis, tagad viņš viņus ir atdevis, pārdevis vai vienkārši atteicis no viņiem. Viņam ir Vērner, Toms un cik te, Naomi. Vērner, cik tev tāvēja šeit audzēkņi? Tieši gribēju prasīt. Jā. Un vēl jau kādu noteikti es trenēju. Nē, es esmu, nu jā, 2 es esmu trenējis un vienu maz drusciņu. Mazu īsu brītiņu, jā. Nu, Tikai tā. kurus tu esi trenējis? Tomu un Naumu es esmu trenējis un bijis ar viņiem, jā,
dažādās sacensībās bijis. Un kontinentos ar to tu esi bijis Ķīnā. Jā, Tomu kādreiz, kad viņš bija pavisam mazs Ķīnā, bijām tieši pirms Covida paspējām aizbraukt uz Ķīnu. Jā. Bijām netālu pat no vietas, kur laikam tas Covid sākās. Nu, Oh. priekš Ķīnas netālu. Jā, tur. Un nu, ar Nomi droši vien interesantākais bija, ka mēs bijām Azerbaidžānā, tādā Nahčevānā. Tie ir ļoti stipri turnīri, tāda pasaules olimpiāda līdz 16 gadiem. Un Azerbaidžāna kā šahu atbalstoša valsts. Un konkrēti Nahčevāna, kā viņa, man liekas, prezidenta dzimtā vieta, tur šaham jā, tika uztaisīta tāda olimpiāde pasaules U16. Nu, Mm. tas ir varbūt pat interesantāks notikums, kad jāspēlē komandā par valsti. Nevis tā individuāli, bet tieši komandā. Nu, jā. Jā, nu mēs ieliksim aprakstā pie video saites uz partijām tiešraidēm uz abiem turnīriem. Tad gan Eiropas čempionātu, kurš jau ir sācies jauniešiem, tā kā varat sekot līdzi partijām, un FIDE pasaules kausam, un arī saiti uz tabulām. Tā kā. Nu labi, ok, tā kā tie mums tie lielie notikumi, kas jau ir sākušies, un gaidāmie notikumi, tā kā būs interesanti. Jā, tā kā vēl jau pēc tam vēl decembris, vēl, kas tik vēl nebūs. Ok, nu, bet varbūt tagad ķeramies pie lielās tēmas, pie paša Wernera. Jā, tā kā mēs parasti, kad uzaicinām viesi, mēs gribam, lai tu pastāsti kaut ko par sevi, varbūt, kā tu tiki līdz šaham, un jā, cik reizes tu gribēji pamest šahu. Tā kā varbūt izstāsti, kā tu pirmo reizi iepazinies ar šahu, kāds bija tavs gaitas treneris. Tā. Nu, tā salīdzinoši vēlu iepazinos. Es gulēju bērnu slimnīcā, 11 gadi man bija man kaut kāda kaite. Var teikt, tajos laikos ilgi turēju slimnīcās. Mm. Mūsdienās tā tur rakstā ārā, jā. Nu, lūk, un tā kā nebija bērniem telefonu, tur bija tātad, nu jā, bērnu slimnīca, viss ar bērniem pilns. Viņi kaut kā bija garlaicīgi, kaut ko viņi visi darīja, ik pa brīdim. Līdz tam aizgāja, ka sāka organizēt turnīrus. Dambretē bija turnīrs, Dambretē es mācīju maz drusciņu spēlēt, šahu nemācēju. Šaha turnīrā un viņi paši, neviens, ne tur kāda medmāsa, ne tur treneris, kāds paši bērni organizē savā starpā taisa turnīru. Toreiz, nu, es skatos, ka, jā, šahā ir turnīrs, bet es pilnīgi nemāku, nesaprotu. Domāju, ka vajadzētu man pamācīties. Un man viens no tiem bērniem parādīja gājienus. Es atceros, ka pirmajā partijā man bija doma, ja es noturēšos 3-5 gājienus, tad es būšu kaut ko sapratis. Nu, ja es nezaudēšu, man nebija ne jausmas, cik ātri var zaudēt šahā, bet man likās, 3 gājieni ir neslikti noturēties, bet 5 ir vēl labāk. Bet, Un beigās, bet tagad tu vari tam piekrist, ja, ka tāpat ir. apmēram, jā. Nu, jā. Var jau nezinot, uzlikt tā figūras, ka nu, neviens tevi nevinēs 5 gājienos, bet jā. Un toreiz mēs spēlējām nu, kaut kādus 20 laikam, un es domāju, nu, viņš taču tas pretinieks zina, kā spēlēt, nu, kāpēc viņš nevar mani uzvarēt, kas tur par tādu, kas par brīnumu. Jā, nu, tad man iepatikās, ka ja es sāku spēlēt un mani tik ilgi nevar uzvarēt, tad tā varētu būt laba spēle. Tad es ogrē atradu, kur šahu var mācīties. Kā viņš saucās, ogres pionieru nams laikam toreiz bija, jā. Nu, un tad aizgāju uz šaha pulciņu. Kas tev bija Jā, treneris? Džilingers? Džilingers man bija treneris, jā. Tajos laikos viņš vēl nebija režisors. Viņš vēl nedaudz, nu nevis nedaudz, jā, viņam vienīgā darba vieta bija, jā, viņš strādāja par šaha treneri ogrē. Jā, un tā es tur ilgas stundas pavadīju. Mēs ar viņu daudz spēlējām. Sākumā bija tā, ka viņš man deva 1 minūti pret 5. Viņam bija minūte, man bija 5. Tas bija ar tiem pulksteņiem, ar baltajiem pulksteņiem, kur nevarēja laiku pielikt nekādīgi klāt. Un pēc tam jau ilgstoši trenējoties un mācoties, jā, tad jau beigās man bija minūte un viņam bija 5. Mm. Tad varēja, jā,
varēja sajust ieguldīto darbu. Jā, Tu labs treneris, ja? jā. Ja audzēknis labāks, kā saka, tad Jep, treneris labs. tā ir, Es tā gribēju, ir. es gribēju jautāt, Verder, lai tu pastāsti. Es zinu, ka tev sanāca, lai arī tu vēli sāki, bet tu arī piedalījies tajos Eiropas, es nezinu, vai Eiropas un pasaules, vai, bet tu piedalījies jauniešu čempionātos jau lielajā vecumā. Tu vari pastāstīt, kā tev gāja un kāda tur tajos laikos bija konkurence un kad tu izpildīji FIDE meistaru? Tajos čempionātos es nepiedalījos. Es netiku nevienā grupā. Tur kaut kas bija nedaudz savādāk, un es nebiju tik stiprs. Es piedalījos tikai vienā tādā čempionātā līdz 20 gadiem, pasaules čempionāts. Un tikai tāpēc, ka viņš notika Polijā, tas nozīmē, ka bija mazāk izdevumi par to, lai es tur varētu aizbraukt un dzīvot. Un vēl toreiz bija demokrātiski, ka nevajadzēja dzīvot organizatoru izvēlētajā viesnīcā. Par diezgan lielu, tajā laikā nebija tā, ka būtu līdzekļi pietiekami. Un toreiz varēja dzīvot, es atceros, mēs dzīvojām vispār kaut kādās kazarmās. Nē, kas gribēja, varēja dzīvot. Es atceros, Norvēģi dzīvoja ļoti labā viesnīcā, bet teiksim, es biju kopā ar Māri Krakapu toreiz un Danu Reiznieci. Un Viktors Steinbergs mums bija līdzi. Viktors Steinbergs bija, jā, mūsu, tā teikt, delegācijas vadītājs. Un tajā gadā bija tā, ka bija lieli plūdi Polijā, milzīgi plūdi. Un mums braucot, pat brīdināja, ka mēs netiksim, ka viss ir pārplūdis. Mm. Un dzelzceļš bija pārplūdis, jā, bet mēs ar autobusu apbraucām apkārt pārplūdušajai vietai un turpinājām ceļu un aizbraucām līdz Žaganai. Tā tāda maza pilsēta man liekas, pie Vācijas robežas kaut kur tūmā. Tas bija vienīgais tajā čempionāts, kur es piedalījos. Sākumā man gāja salīdzinoši neslikti, bet jā, tur laikam bija kaut kādas arī, kā tagad, 11 kārtas. Un, ja nereizi nav būt uz tādu čempionātu, ļoti grūti ir iedomāties, kādu tas spēkus prasa. Beigās jau no kaut kādas 8. kārtas, man liekas, es vairs neko nesapratu. Es spēlēju un kaut ko darīju, bet spēku nebija vispār. Tā pārpūle ir diezgan liela, jā, un Jā, jā. tā tur bija toreiz. Nu, un kad Nelija prasīja, kad tu FIDE meistaru ieguvi? Pidemestru, tas jau tikai nosaukums, to jau tā teikt nopērk. Ja sasniedzot reitingu, viņu nopērk, jā. Vienā Jā. brīdī es izdomāju, tas nebija ļoti, ļoti sen. Es izdomāju, ka nebūtu slikti, ja man būtu visi trīs ar to FIDE titulu. FIDE treneris, FIDE meistars un FIDE tiesnesis. Tad to es tā, lai būtu kompānijā tie FIDE Vienkārši, lai nosaukumi. smuki, ja? Un Jā, tā. lai smuki, jā. Tāpēc es Nu, to jā. Tad estētiskais atcerējos par elements šito. parādījās. Jā. Labi, kā tu nonāci kādas ir pēc tam tavas gaitas pēc tā aplūdušās Polijas, un kā tu tiki līdz, varbūt, šaha trenerim, un kas ir tavs tālākais ceļš līdz šim raidījumam? Un tad, kad Džilingers domāja par iešanu prom no Ogres, no strādāšanas par šaka treneri, jo viņš jau bija, tā teikt, mērķēja uz režisoru, un palika brīva vieta Ogrē, un man kā reiz bija kaut kādi 17 gadi, laikam, toreiz, un tad es nolēmu, ka es varētu pamēģināt trenēt Ogrē bērnus. Toreiz nevajadzēja izglītību, nekādu izglītību nevajadzēja, jā, vienkārši tu gribi un tu vari un tu trenē. Jā, tāds bija. Un tad es sāku Ogrē. Pēc tam, jā, cik es pāris gadus laikam pastrādāju, un tad Līga Ungura uzaicināja mani Rīgas šaha skolā strādāt. Un tā es tur strādāju jau ilgi. Es vairs neatceros, tā 18 gados es Ogrē sāku strādāt, kādos 21, varbūt 22 Rīgas šaha skolā. Jau kaut kādi 25 gadus es tur strādāju. Mm. Kas tev ir par šiem gadiem, un kā tu teiktu, tāds treneris secinājums varbūt par mācīšanu, šaha mācīšanu, kas ir galvenais, ko noteikti
būtu visiem jādara, nu, jo tu tomēr esi ļoti atzīts arī eksperts, un ko noteikti nevajadzētu darīt, kad māci šahu? Kā tev šķiet? Nu, es esmu sapratis, ka ja bērns negribēs, tad viņu, es domāju, neviens neiemācīs. Vienkārši neiemācīs. Ja viņš, ja būs tas, ka vecāki grib, kaut vai maksā, kaut vai ļoti daudz maksā. Bez Jā. bērna piepūles nesanāks itin nekas. Mm. Ja bērns veltīs laiku un piepūli, jā, tad ir viegli. Salīdzinoši viegli, nu, cik viņš var, cik viņam pietiek talanta un tā. Bet veltīs laiku, jā, nozīmē aizvien vairāk un vairāk veltīs laiku. Jo vienā līmenī var turēties, bet citi tevi apzīst. Tad. Un ko nevajadzētu darīt? Nu, es jau domāju, ka nevajadzētu spiest bērnu mācīties šāhu. Bet ir gadījumi, jā, kad spiež un kad kaut kas sanāk. Jā. Jā. Es esmu vismaz lasījis, jā, kad ir kaut kādi nu, citās valstīs kaut kādas intervijas, jā, kad tie bērni saka, ka nebūtu es piespiests, tad es neko nebūtu sasniedzis. Bet tā kā viennozīmīgi es nevaru pateikt, jā, vai ir kaut kas tāds, ko ļoti nevajadzētu darīt. Nu, no tavām atbildēm var just, ka tu esi tāds, jā, pieredzējis treneris, nevis iesācējs. Jo tev atbildes bija ļoti tādas, man liekas, jā, nu, plašas. Jo es esmu dzirdējis arī tādu tekstu, ka labs treneris uz šo jautājumu, vai varat iemācīt manam bērnam šahu, atbild, ka viņš nevienam nevar iemācīt šahu vispār. Nu, jā, ka bērnam pašam ir arī jāmācās, ka neviens treneris nekad neiemācīs šahu bērnam, kurš negrib to iemācīties. Kā tu teiktu, kas ir tava Putkas tā skola, nevis šaha skola Rīgas, bet vai ir tāda Wernera Putkas šaha skola? Nu, bet tev ir kaut kādi vienkārši principi, kurus tu ievēro, ko varbūt citi neievēro, vai vienkārši tavi principi, nu, tā kā mācīšana. Zini, kā Wernera metode. Tālūk. Jā, Wernera metode, jā. Nu, jo katram trenerim ir tomēr kaut kāda. Kas ir tavi tie punkti, ko tu viņiem ko tur piepumpēties, tur lieci, ja, tur vai ko? Bija tāds posms, jā. Man liekas, tas ogrē sākās vēl, kad es vēl pašā ceļa sākumā biju, jā, ka tas stimuls bija, jā, ka ir kopā ar fiziskajām nodarbībām. Teiksim, zaudēji, pumpējies. Un beigās rokas tā trīc, ka tu jau nevari vairs uzvarēt, jo tās figūras nevari normāli nolikt no tās pārpūles, nu, no tās fiziskās piepūles, jā, tev domas vēl strādā, bet nav koordinācijas vairs tādas, jā. Un tie kaut kā tie ogres audzēkņi, jā, viņi visi bija labi. Beigās sanāca, viņi bija visi labi fiziski attīstīti. Kaut kā tā mums bija, jā. Tev Bet šachs bija sports šaks, pārējiem. jā, tas noteikti bija, jā. Bet pēc tam es tā mazāk sāku tam kaut kā, nu, pārgāja tas posms, ka man likās, ka vajag tādu nozīmīgu fizisku piepūli, ja vēl nodarbības laikā. Iespējams, audzēkņi vairs nav tādi, jo jāskatās jau, kas kuram vairāk sanāk. Bet no otras puses, jāattīst arī tas, kas nesanāk audzēkņiem. Viņam, teiksim, kaut kas nesanāk, un viņš saka, es to negribu, un es to nevaru. Jā. Nu, interesanti, ka visādi komponenti, viņi, teiksim tā, varbūt cilvēkam vāja attīstīta spēlē, teiksim, iztēlošanās galvā, ka viņš nevar partiju nospēlēt galvā, piemēram, ja viņš nevar risināt uzdevumus, bet tas viņam netraucē salīdzinoši labā līmenī spēlēt. Yeah. Bet tāda nianse ir, jā, un arī par atmiņu. Liekas, ka šahā vajadzētu būt ļoti labai atmiņai, lai spēlētu. Bet, ja es pareizi atceros, Spaskis teica, ka viņš nevienu savu partiju neatcerās. Pretstatā Kasparovam, kurš, man liekas, visas savas partijas varēja atcerēties. Var atcerēties droši vien. Tā kā attīstīt var visādus aspektus, bet vienam tāpat viņi būs tā kā no dabas doti gandrīz vai. Jā. Un citam nu, ar kaut kādu lielu darbu, jā, viņš var panākt, viņš var uzlabot.
kaut Jā, ko. tas ir neticami, ka tiešām šahu labi spēlēt var cilvēki ar ļoti dažādām, jā, nu šīm tur, kā tu minēji, jā, tiem aspektiem, ja tur atmiņa, un vēl virkne. Saki, kādu lomu ieņem, nu, piemēram, tad klasiskie šaha mācīšanās, klasiskās šaha mācīšanās metodas, nu, tavos, nezinu, treniņos vai putkas metodē, nu, piemēram. Cik daudz tev tur ir taktika, cik daudz ir spēlēšana, cik daudz analīze, nu, tādas lietas, uz ko tu liec uzsvaru, vai kā tu viņus balansē. Šobrīd man ir iepaticies tāds veids, ka es dodu izspēlēt pozīcijas bērniem. Nu, kaut kāda pozīcija, teiksim, viņi var nojaust, ka tur kaut kas ir. Mhm. Jā, bet, teiksim, ja nestāsta, kas tur ir, un viņiem ir jāizspēlē, es dodu gan ar baltiem, gan ar melniem, teiksim, reizē spēlēt to pašu pozīciju. Viņš, protams, var skatīties, ko pretinieks dara. Var mēģināt savu ceļu atrast. Un turklāt tiek likts laiks salīdzinoši maz, jo laika kontrole pārsvarā tiek spēlēts tomēr ātrais šachs tiem bērniem, lai viņi pa to mazo laiku mēģina atrast. Un pēc tam mēs skatāmies, kā tad bija partijā. Un man ir liels prieks, ka, ja kādam izdodas atrast to tāciņu, to pareizo ceļu, pa kuru tā partija ir arī notikusi. Un tad es saprotu, ka, jā, ka viņam ir, nu, ka viņš jūtas, ka viņš ir sajūtis to pozīciju, sapratis to pozīciju. Tu principā Tas man viņi pēc. sākas ar novērtēšanu, ja, nu tā. Jā, būtu labi, ja viņš vēl novērtētu, bet, nu, ja mēs spēlējam tur 10+5, Uzreiz tad sāk. Jā. jā, viņš nenovērtē. Novērtēšanai ir atsevišķi uzdevumi. Tas man arī kādreiz likās bezgala svarīgi. Es biju atradis tur grāmatas tādas, kur ir Mm. tikai par novērtēšanu, gan arī pusgrāmata, novērtējiet pozīciju. Pat nav jāizvēlās gājiens, vienkārši jānovērtē. Bet interesanti, ka pārbaudot tās grāmatu, tās pozīcijas, kā ir toreiz, teiksim, bija kaut kādi datori tās grāmatas iznākšanas laikā, jā, bet gadās tiešām lielas, jeb arī datori tiek tā uzlaboti, ka pozīcijas novērtējums pilnīgi mainās. Kaut kādi audzēkņi atrisina, viņiem liekas novērtējums viss ok, jā, un pēc tam paiet gadi, dators uzlabots un uzlaboja, jā, programma labāka, un es skatos, ka tā pozīcija vairs nav viennozīmīgi tik laba tai vienai pusē, viņa varbūt pat ir līdzīga. Un sanāk, ka es viņiem mācīju to, ka uz tādu pozīciju ir jāiet, jo viņa ir laba. Dators saka, ka nē, viņa ir līdzīga. Viņa ir varbūt viegli aizsargājama, bet, nu, laba viņa ir no cilvēka viedokļa. Vai ne? Es arī, Jā. es atkal mīlu teikt, ka, zinu, ka bērniem ir beigi tā, nu, patīk ar to kompi novērtēt pozīciju vienmēr. Nu, labākais gājiens, vai ne, tā resnā bultiņa. Nu, es parasti mīlu jokot, ka, nu, ja jūs spēlēsiet pēc tās resnās bultiņas, jūsu reitings būs 3300, un jūs pa ceļam uz to diskvalificēs no šaha, tā kā, nu, par krāpšanos, tā kā, nu, jā, tā kā tas ir tā. It kā gribās kārdinājums liels ir ieslēgt datoru un redzēt to labāko gājienu, bet dažreiz mēs nesaprotam, ko viņš tur rāda vispār. Tā ir. Es gribēju papildināt to, ko Werners saka, ka izspēlēt to pozīciju. Es arī audzēkņiem dažreiz lieku. Es paņemu kaut kādu jau zināmu, vai arī pieņemsim, tagad būs pasaules kausa. Tur, kur lielmeistari bieži vien taisa Jā. neizšķirt, dators rāda 0-0, un es viņiem uzlieku spēlēt. Nu, maniem audzēkņiem tur reti, kad ir 0-0. Tur vienmēr kāds uzvar Jā. un kāds zaudē. Nu, tas tieši tajā bērnu līmenī man liekas ļoti svarīgi, ka, oh, nu jā, tur neizšķirs, kur rāda dators. Nu, tā nav. Pierāda tieslistiem, plikiem karaļiem vai nobloķē to pozīciju. Tā kā viņiem pašiem ar to praktisko darbu viņi daudz vairāk atklāja. Nevis tā, ah, nu jā, ja man būs šitā, tad es neizšķirtu, piedāvāšu. Jā. Partija no pozīcijas, nu, pozīcija no partijas paņemt kaut kādas savas vai citas, jā, tas jā, tiešām ir interesanti. Jā. Verners jau Turklāt, mums Andri arī nepieņems neizšķirtu, tur, nezinu, dāmu galvot. jā. Nē, es vēl te nesen mēs skatījāmies to pasaules čempionātu, un tas vēl reizē mēs paņēmām pozīciju no Marijas partijas, Mm. Uzņicovas, un es liku bērniem
izspēlēt, jā, un man bija interesanti, vai kāds, un vēl tā kā pozīcijā bija redzams, cik viņai bija laiks un cik viņas pretiniecei bija laiks. Mēs nespēlējām 10, bērni nespēlēja 10+5. Vienam bērnam bija minūte, nu Aha. pusminūte nāk klāt, otram bērnam bija 3 minūtes. Marijai tanī vienā pozīcijā bija zaudēta, un man interesē, vai kāds no bērniem var pat tādu mazu laiku atrast to uzvarošo turpinājumu. Nu, neatrada. Aizgāja Mm. pašā sākumā, 1, 2 gājieni bija, bet trešais nebija, un viss, un vairs nevar vinnēt. Un tik mazā laikā, jā, un reizē bērns it kā tiek iesaistīts tādā, tā teikt, diskusijā, diskursā par to, ka notiek tāds pasaules čempionāts, ka mums ir tādas spēcīgas Ja, šāhistes, un ka viņi cīnās, un vai jūs varētu tādā pozīcijā viņu vinnēt? Nu, neviens ja, nevarēja. ja, Nu, jā, ja. jo kamēr viņi skatās, piemēram, uz lielā ekrāna, jā, protams, +3, nu, ko viņi neuzvarēja, vai otrādi, kā tur. Tad, kas viņiem saka, ok, tagad jūs paši būsiet. Un tad tāds klusums. Vai vēl visjautrākais, man liekas, arī tāds, ka kaut kādas lielmeistara partijas, un tur kompis rāda +2,5, un sīkie tādi, nu tur uzvarēts. Jā, bet nevar vinnēt pat, kad ir +7, piemēram. Vai ne? Jā, Jā, jā. ir pozīcijas, kurās ir pat vēl vairāk, un pat, teiksim, stiprs meistara kandidāts var neatrast. Vienīgos Vienkārši gājienus. neatrast. Jā, jo ir Tie vienīgie Laika gājieni. vieni, faktors vēl klāt, vēl un vēl. Jā, jā, tā kā to kompi, protams, ka uzmanīgi un tā. Nu, ko nu laiks tagad filozofiskajiem jautājumiem? Mums te ir 4 tādi filozofiski jautājumi. Jā, tādi. Nu, varbūt sāksim ar praktiskajiem. Ja, ja tu varētu izmainīt vienu lietu Latvijas šahā, ko tu izmainītu? Tad tāds jautājums. Jebkas. Ja tev ir neierobežoti, tu esi tā kā, tu vari augšām celt mirušos, tev ir miljards eiro vai 10 miljardi, tev ir visi resursi. Ko tu izdarītu? droši, nu, nevis droši vien, bet jā, varētu par mežonīgu naudu, jā, Mhm, varētu, teiksim, bērniem nodrošināt tādu, ka viņi vispār, tie, kas ir izlēmuši tādā ļoti labā līmenī, ja, ka viņi varētu tikai spēlēt šahu. Ja viņi tur vēl ir gatavi veltīt kaut kādu savu dzīves laiku tam, un lai viņiem nebūtu tur šausmīgi izdevumi un viss, ka viņiem viss tiek sekts, viņiem tiek mhm, maksāts viss, tiek maksāts, jā, un lai pamēģina, lai, vai varētu kaut kas viņiem sanākt. Tas ir, ja domā par augstiem rezultātiem, par ļoti augstiem. Ka viņš zina, teiksim, ka viņš būs nodrošināts, nu, kā izvēlas profesionālo sportu. Nu, teiksim, citus veidus. Ja, ka, ja viņš iekļūst tur tādā jā, labākajā līgā kaut kādā, viņš zina, ka viņš ar tiem pāris gadiem var nodrošināt visu savu dzīvi ar tiem finansu, nu, to, ko viņš nopelna. Un, ja viņš ir gatavs, jā, tad lai pamēģina tādu labi lietu. domā. Labi, nu tad varbūt tāds vēl jautājums. Ja tu varētu jebkuram šahistam no jebkura vēstures posma, sākot, nezinu, tur ar Filidoru, beidzot ar mūzienu, pajautāt vienu jautājumu dzīvam vai mirušam šahistam, kuram šahistam tu gribētu pajautāt jautājumu un kādu? Te mums ir bijušas visdažādākās atbildes, ļoti interesantas. Vienkārši, ja tev Es būtu iespēja. gribētu satikt to, kurš izdomāja šādu. Ah, Jā, pajautāt, varbūt nē, es vienkārši satikt viņu, jā, būtu interesanti un kā viņš līdz tam ir nonācis. Jā. Ka, uzzināt, kurā tas gadā bija, piemēram, jā. Un kā no nekā, jo tādas spēles nav, var izdomāt tādu spēli. Piemēram, mm. protams, viņš jau nezin, kāpēc tam tiks uzlabota tā spēle, bet nu, kaut vai pašā sākumā, jā. Labprāt, jā, parunātos ar viņu. Nu, es šeit esmu liels citplanētiešu idejas piekritējs. Es domāju, ka citplanētieši atveda mums matemātiku, lauksaimniecību, šahu, un tad kaut kā tas iedzīvo. Nu, jā, Tā nu kā, tad viņiem pajautāt, jā, kā nu viņi jā, uzzīmē viņiem par tur, tādu spēli. kā jūs tur šahu izgudrojāt Jā, sevis. kā jūs tur, jā. Labi. Nu, tad pēdējais jautājums, ar ko mēs parasti noslēdzam raidījumu iztaujāšanu tieši.
Jā, nu tagad tev tāds uzdevums. Tev jāņem uz vientuļas salas 3 šahisti, bet viņi jābūt ir dzīviem. Nu, tad tiem, kas šobrīd ir dzīvi šahisti, tu nevari tālu ņemt. Un tad kurus tu izvēlētos un kāpēc? Jā, tāds, kā pie psihoterapeita tev tagad. Pirms nākamā pieraksta. Jā, Jā, man pat grūti ņemt slavenus šahistus, jo es jau uz vientuļas salas jau ir kaut kā jāsadzīvo. nu jā, tāpēc šis ir āķīgs jautājums. Jā, Jā, jāņem būtu kaut kādi tādi, ar kuriem es varu normāli, tā teikt, dzīvot gandrīz vai vienā numuriņā. Jā. nu jā. Vismaz Tā, salā. nu, jā, nu pēc tam salā, jā, bet ja es varu ar viņu vienā numuriņā dzīvot, tad es varu arī uz salas dzīvot droši vien. Jā, nu man visvieglāk no latviešu šahistiem, laikam, ar kuriem es esmu kopā kaut kur bijis, ir ar Ilmāru Starastītu. Mhm. Man tāda ļoti viegli man ir ar viņu, tā teikt, Labi. komunicēt. Jā. Tā tad, ko vēl uz tās salas varētu darīt, lai vēl kaut kādas ne tikai šahu, ne tikai vēl varētu. Nu, ar Matīsu man uztrupu vienmēr ir interesanti. Matīsu es varētu paņemt. To daudzi ņem uz vientuļas salas. Jā, un ko tad man trešo paņemt? Trešo kādu ārzemnieku jāpaņem. Kādu. Kādu, kurš strādās? Jāpaņem. Kurš darīs melno? Nē, nē. Nav jau teikt, ka mums šaks jāspēlē. Jā. Un varbūt viņš tulkos, ja nu tur tie zvēri runās kaut kādā X valodā. Jā. Gribās paņemt kādu no citas valsts, bet tagad nenāk prātā vairāk. Nu, droši vien kādu no Lietuvas šahistiem es paņemtu. Tur man arī ir labs kontakts bijis ar viņiem. Kaut kāda varbūt pat tādu, ar kuriem, nu, teiksim, paņemtu es Jonas Sidabras. Paņemt es ar O, viņu esmu daudz bijis čempionātos visādos kopā. Arī tāds dzīves uzskats varētu būt līdzīgs manējam. Varētu būt, ka viegli izturēt būt ar viņu uz tādas vientuļas salas. oh, iedomājieties, Nelī, kā tā sala jau izskatās, cik mēs esam sabāzuši tur dažādas Kaut kad šādas. jāpaliek visi. Bet Matīs ir viens no populārākajiem. Tas Jā, nozīmē, jā. ka viņš jāsūt dzīvot uz vientuļas salas. Matīsam vieta ir uz vientuļas salas, pārējiem vieta ir skatīties tātad, Eiropas čempionātu šahā. Tagad ir sācies un no rītdienas sākas pasaules kausa šahā. Tad, nu, klasiskā šaha turnīrs ar ļoti, ļoti daudz partijām un augstām likmēm. Un parasti šahisti cenšas sākt spēlēt savu labāko, radošāko, drosmīgāko spēli tādu tipu turnīros, ir īpaši kad nešķirs tur var dažreiz būt pielīdzināms zaudējumam, dažreiz uzvarēji. Tā kā ļoti nopietna cīņa būs. Un parasti tur ir tiešām kaudze ar skaistām partijām no šādiem turnīriem. Labi, paldies tad Nelijai, Veneram un visiem šahistiem, kas skatījās šo raidījumu. Nu, kā teiktu arī Signe, tad arī nešahistiem. Paldies visiem! Tā.